Tas, ka mūsu pilsētu ielas ir pārpildītas un noslogotas līdz pēdējam, nozīmē tikai to, ka kaut kas nav kārtībā ar pašu sistēmu. Un tur pilnīgi neesam vainojami mēs cienījamie auto vadītāji. Paskatījos sludinājumu lapā un šobrīd var nopirkt par 350 eiro automobīli, kuram vēl ir 9,5 mēnešus derīga tehniskā apskate. Un ja tā parēķina, cik par šiem 350, nu gan jau ka vēl var nokaulēt kādus eiro, nu 50 piemēram, ja? Un tad cik par šiem 300 eiro es varu nopirkt mēnešu biļetes, lai es brīvi varu pārvietoties ar sabiedrisko transportu pa visu plašo pilsētu. Protams, ka man ir izdevīgāk šos 9 mēnešus braukt ar tik lētu automobīli un pēc tam nodot viņu metālūžņos. To, vai šis automobils kaut nedaudz atbilst tam priekšstatam, ko mēs saprotam ar drošu un tehniskā kārtībā esošu automobili, protams, ka nē. Loģiski, neviens taču tādu nepārdos. Tā kā, nu, jā, var būt, ka te, nu, ir viela pārdomām. Es varbūt iespējams labprāt brauktu arī ar tramvaju, ja man tas iznāktu tomēr mazliet izdevīgāk nekā braukt ar šādu auto. Bet mūsu uzdevums nav nevienu ne pelt, ne kritizēt. Mūsu uzdevums ir sekot līdzi savam auto, pat tad, ja viņš ir no tālā kaut kāda 1980. Gada. Viņam ir jābūt labā tehniskā kārtībā, un mūsu stāstītāji, rādītāji, padomdevēji labprāt padalīsies kaut kādos knifos un informācijā, kā mēs to labāk varam izdarīt. Mazāk runu, vairāk darbu. Ejam, tāpēc, ka tūdaļ sākās kārtējais raidījums Autodroms. Un mēs kopā varēsim jauki pavadīt 24 minūtes. Aidā! Mūsu automobīļos filtri ir daudz un dažādi. Nu, piemēram, gaisa filtrs, salona filtrs, eļļas filtrs, bet ir arī vēl kāds cits filtrs, kurš reizē mums ne īpaši sagādā patīkamus brīžus. Par to tad arī man ļoti gribējās kaut ko uzzināt, tāpēc mēs atbraucām ciemos uz uzņēmumu ProRinks un pie tā vadītāja Alfreda Lazdiņa. Viņš noteikti zinās kaut ko pastāstīt. Kāpēc es vispār pie tevis esmu šajā jautājumā? Jā, esam uzsākuši 19. Gadu. Esam savā pakalpojuma klāstā pielikuši vēl vienu pakalpojumu. Šis pakalpojums ir kvēpu filtra mazgāšana. Uh-huh. 18. Gada beigās savā rīcībā ieguvām speciāli tam paredzētu iekārtu. Tas nav tā, ka tur ar pudeļu birsti kaut kā? Nē, tam ir paredzēta speciāla iekārta, darba stacija, kurai ir datoru programmatūra. Un šī gada laikā šo te pakalpojumu attīstīsim. Dotajā brīdī esam Rīgā vienīgais uzņēmums, kur šādu te pakalpojumu var veikt. Uh-huh. Labi, bet pie tā mēs ķersimies klāt mazliet vēlāk, tad, kad mēs kopā ar tevi būsim noskaidrojuši, kas īsti ir kvēpu filtrs, ko viņš dara un kāpēc viņš vispār ir jāmazgā sarunāts. Jā, kvēpu filtrs, tas ir inženieru izstrādāts mehānisms, kur galvenais uzdevums ir aizturēt kaitīgo izmešu nonākšanu dabā. Tātad ekoloģija. Jā, tas ir viss saistīts ar ekoloģiju, būtībā par to filtru vēsturi. Viņš tiek uzstādīts mašīnās, kuras ir ražotas jau kopš 2000. Gada, sākot ar Euro 4 normu izmešu. Droši vien, ka ne visām sākumā, vai ne? Sākumā pavisam noteikti ne visām, jā. Kaut kāda ražotāja iesāka to darīt ātrāk, kaut kāda ražotāja to nedaudz paildzināja procesu. Bet, nu, kā jau jūs pats saprotat, tad tie, kas diktē šīs te izmešu normas, tie tos ražotājs arī piespiež šādas te izgudrojumas mašīnās ievietot. Nekur neliksies. A kā es varu uzzināt, vai manā automobīlī ir šāds te kvēpu filtrs vai nav? Viņš ir redzams kaut kā vai? Teiksim, jā, runa iet par to, vai viņš ir redzams vai nē, tad pirmais un vienkāršākais mehānisms, kā to ir pārbaudīt, pagriežot aizdedzes atslēgu, par vienu posmu, iedegās lampiņas, vienai no lampiņām ir jābūt oranžā krāsā, kur ir attēlots izpūtējuši.
Skaidrs. Tas ja ir... mums iedegās kvēlsvecas, airbags un vēl viss kaut kas pārējais, tad tas būs viens... Tur ir viens, arī maziņš izpūtējis. Reku, tas viss ir vienkārši. Un tad ir arī likuma sakarīgs jautājums. Kāpēc viņš ir jātīra, kāpēc, vai viņš ir jāmaina, vai kā? Nu, kāpēc? Tad, kad mēs lietojam to mašīnu ikdienā, kad cilvēks saskarās ar šo problēmu, kas notiek, kādi vispār ir tie simptomi, kad kaut kas par to sāk liecināt. Pirmais jau ir tas, ka automašīnai samazinās jauda, jūtami. Ļoti bieži kontrola panelī izlaid šis te simbols. Arī cits simbols mēdz izlikt dzinēja simboliņš, ko mēs zinām, check engine un tā tālāk. Tad jau mēs braucam uz servisu un tad jau mēs nonākam pie tā, kad nekur saka to, ka jums ir kvēpu filtra problēma. Kvēpu filtra, partikulārā filtra, DPF filtra, tautā sauc dažādi. Un tālāk jau šī te problēma tiek risināta, domāts, ko ar to darīt. Ātrais jautājums, ko es kā autovadītājs varu darīt, lai šis te filtrs tā kā, nu, pēc iespējas ilgāk nebūtu jāiztiek, lai viņš tur dzīvo? Jā, nu šeit mēs nonākam jau pie punkta, kas vispār ir tie cēloņi, kāpēc šis filtrs aizsērē un kāpēc mēs pie šādas te problēmas nonākam. Droši vien, ka es varētu izvirzīt trīs cēloņus. Pirmais cēlonis būtu braukšanas režīms. Ja mēs patstāvīgi veicam mazus pārbraucienus 10-15 km pilsētas režīmā, tad automašīna nespēja veikt reģenerācijas procesu, par to mēs arī vēl parunāsim. Šis filtrs nespēja attīrīties, tādējādi viņš aizsērē. Tas ir tā kā pirmais iemesls, ko varētu nosaukt. Otrais iemesls būtu tāds, kad ir izgājis no ierindas kāds no citiem automašīnas mezgliem. Vai tās ir dzinējas prausles, vai tā ir turbīna, vai tie ir EGR vārsti, vai kaut kas tam līdzīgs. Trešais cēlonis, kas ir, ko vairāk, teiksim, internetā palasot, mēs pie tādas informācijas nonākam dēļ motoreļas kvalitātes un dēļ degvielas kvalitātes. Tātad paldies par biopiedevām. Šis automobīls ir tik interesants, ka es tā arī nevaru pateikt Jārnim, ne, pietiek. Jānis ir gatavs stāstīt un es esmu gatavs klausīties, jo šo teju tā kā ir cilvēki, kurus var nolikt medicīnas akadēmijā kā eksponāti, jo viņam ir viss, uz viņu var parādīt jebkuru skaitu. Tā arī principā šajā gadījumā mēs te atradām jau vismaz trīs dažādas slimības, nu, pārsvarā visas viņas ir vairāk vai mazāk ar vecumu saistītas. Droši vien jau Jānis Avotiņš, avakār, tas, kurš angarā, kurš ropažos, nu jūs ziniet, nu visi zina. Tad lūk, te noteikti, ka bija rūs savādāk, jo neviens nebūtu metinājis, nu es tā ceru, ka tā ir metināšana. Nu... Tu tā atjautīgs, es klausīju. Man bail paliek. Es baigi atjautīgi. Man nav kaut kādas gaišas spējas. Ir, tā bija rūsa. Viņa bija piebeiguši šo arku. Patiesībā to, ko redz, tā ir tikai virspuse. Visveiksmīgākais šitai mašīnai ir šī arka. Nu, uz remontu viņa bija. Kā remonta daļa nopērkama. Es tieši gribēju teikt, sadaram, ka tādu dabūt nevar. Viņa bija dabūnama, bet tas ir no parastā Audi 84. Šī kupēja versijai viņa nepiedāvājās īstenībā detaļas. Priekšējo spārnu var nopirkt, kur mēs pirksim, protams. Bet arka, viņa jau prasījās lielāk un prasījās spārns. Ja, bet nu mēs dabūjām tādu. Jā. Mēs dabūjām tādu mazu arciņu, ja. Īstenībā nu forma. Es nezinu, viņi bija baigi ilgi stāvēs, viņi bija sliktā stāvoklī. Viņi bija sliktā stāvoklī, bet nu viņi kaut kur atradās un mēs viņu sadabūjām un arī dabūjām viņu klāt. Tas galvenais, saproti.
Nu, tur ir metāli, teiksim, nu, ir, protams, kur taisa šādas visādas lietas no rokas, jā, tur ir, nu, metāla speciālisti un tur visādas preses un kas tur. Nu, manā gadījumā tas nav tā, nu, ka to mēs varam uztaisīt, jā. Un tas arī, arī izmaksas būs, jā, viņi jau, ir baigais prieks ir, ka viņam vispār bija dabūnam tā forma, un no tās formas tad jau var būvēt viņu, jā, jo tie visi izliekumi tomēr ir vajadzīgi. Šeit ir tā ir fasāde, tur iekšpus arī ir nomainīta, viņa bija tā, tā kā ir šī šuve, viņa tur ir divas daļas, un tā arī tā iekšpus ir nomainīta. Tā nepārdod daudz no rokas uztaisīt. Tā ir taisīta. Jā, tā ir uztaisīta. To neredz. To neredz, jā. Un, nu, es tieši gribēju prasīt, tā kā mēs te ērti iekārtojām, mēs gribēju prasīt, kāpēc tu nevarēji šo te visu taisīt tā, ka tur nevajadzēja tādu mazu caurumiņu iemetināt. Bet tagad es saprotu, ka vienkārši nebija tik liela detaļa. Viņa nebija. Viņa vienkārši nebija. Un, nu redzi, kā interesanti. Viņš jau blakus tur ir vesels, ja? Mm-hmm. Un tur nāk šitādas puļķītes, ja? Tur būs, viņš tiks atjaunots, viņš tiks uzlikts, ir tāda speciāla tāda piemetina klāt, un viņš turās, ja? Un uz tā nāk moldings. Tur tāda spīdīga kupēniekam nāk tāda moldinga. Mm-hmm. Un, nu, tur arī viņš bija izrūsējis, ja? Vasarā logas lotiņas visbiežāk vajag, nu, priekš tā, lai dabūtu no loga nost putnu kakas, nu, tas lietas jau vasarā nemaz tik bieži nav. Nu, drusciņi ir, bet, nu, bet tad, kad sākās rudens un lēnām pāriet ziemā un pāriet arī uz pavasari, tad gan, tad tās lotas strādā visu laiku. Tāds ir. Un tā tad vajag labas lotas. Vajag labas lotas. Edgars Zaķis no Auto Tuāls, kurš labi zina visu kaut ko paslotā, mums šodien arī pastāstīs par to, ko viņš tur rokās tā noteikti vislabākā. Nu, vai vislabākā to, lai spriež klienti, kas viņas ir iegādājušās. Līdz šim, nu jā, tādu pa Auto Tuāls slotiņām neko sliktu, tā kā neesam dzirdējuši. Neviens nav atļāvies neko tev pateikt. Nē. Tas tā joks, jā, bet nopietni arī, jā, nu, tādas reklamācijas, paldies Dievam, nav, un visi kārtībā, un klienti ir apmierināti. Kas varbūt ir jauns, mēs esam mazliet tā kā pilnveidojuši un uzlabojuši šos te stiprinājumus. Te viena partija mums bija ienākusi tāda, ka arī domājam, ka būs uzlabojums, bet sanāca biškiņu otrādi. Nu, nebija nekas traģisks, bet nebija tik ērti. Šobrīd mēs esam tā kā to novērsuši un atkal viss ir tāda, nu, pietiekoši ērti saprotams un lietojams un tā kā arī nu. Tad tur ir skrūgriezi, nekas nav jālauž vaļā, tā kā es to mēģināju. Vairāk tur nav vairāki apvienojumi, teiksim, vienā stiprinājumā, tā kā šobrīd tur ir viss atkal diezgan vienkārši un pircējiem tā kā un lietotājiem. Nu, viegli uzstādām. Tas priecē atzīšos, es nobraucu gadu ar šitām slotiņām, un tad, kad jau bija, nu, gandrīz vai otrais gads jau aizgāja, tad es gribēju teikt to ārprāts. Nu, kam viņš dar, bet es saprotu, ka es viņu lietoju jau vairāk kā gadu. Jā. Un to darīt, nu, noteikti nevajag. Tā kā, nu, nē, nu, atkarībā, cik daudz brauc un cik daudz viņas lietoja, jā. Un, nu, jā. Un kur tā mašīna stāv, ja viņa, nu, pa vasaru varbūt nelieto, viņa stāv visu laiku saulē, ja, un tās lotiņas arī tajā saulē tur izdeg, ja, nu, līdz ar to tā gumija būs nelietojama arī pēc pusgada, ja. Nu, jā. Tur tie apstākļi un daudz un dažādi, Dažādi, kas ietekmē to darbspējai slotiņai, un tad, nu, protams, jāizvērtē, ja, pašam, cik jūs daudz viņas esat lietojuši, vai tas ir tak atbilstoši uz tām vēlmēm vai nē, ja. Ja noiet gadu mūsu apstākļos Latvijā ļoti normāls rādītājs. Jā, ļoti normāls rādītājs. Bet viņas tev te ir visādas. Ir, jā, balts ar zaļu, zaļš ar dzeltenu, pelēks ar sarkanu, kas ir? Tas ir tas mūsu brends. Varbūt baigi neiedzināsimies šobrīd tajās, nu, tā kā preču zīmēs un bet, nu, katrā ziņā tā izvēle ir, gan tā
kā ir skaļie, skaļās preču zīmes, kas ir Valeo, ja, tātad tiem, kam vajag. Nu, bet to jebkurš būs dzirdējis, tas jā, ir skaidrs? Nu, tad arī tādas mazāk skaļākas, bet, nu, arī cenā varbūt draudzīgākas, ja, un tad attiecīgi kā mūsējās, kas ir cenā visdraudzīgākas, bet kvalitāte nebūtu neatpaliek no tām pašām Valeo, ja, kaut vien. Lūk, nu, tā, un tad... Tad ir parastās slotiņas, ja, kas arī plašā sortimentā rāmenis saucamās. Ja. Nu, rāmenis, jā. Nu, metāla konstrukcija. Metāla konstrukcija, jā. Tad vecākiem altiņiem un komerces transportam, kam vēl ir, jā. Arī visi izmēri pieejami, tais skaitā te ir arī tie paši īsākie, jā, kas ir, nu, varbūt vairāk tik aizbrē domāt. Tad mums izmēri sākot no 28. Nu, liekas, kaut kādam žigulim šitas varbūt tieši laikā. Nu, žigulim priekšā varbūt, kad arī darētu vai kaut kādam moskvičam, jā, bet tiem mūsdienu autiņiem, tās maziņās, tad ir aizugurē, jā, kam ir hatchback, kam ir universāli, jā. Nu, un pa tām aizugurējām, ja mēs tur runājam, tad, nu jā, tā ir tā lielākā problēma varbūt dažkārt autobraucējiem un autoīpašniekiem, jo, nu, Arī apskatēs, arī tur tagad bauda, ja, kā tā aizgurējā slotiņa strādā, vai viņa strādā, vai tur vispār ir slotiņa ir su. Es ar cik daudziem nav. Daudziem nav, jā. Viņas mēdz izbeigties, jā. Cevišķi, nu arī, jo viņas retāk lieto, jo viņa ātrāk beidzās. Jo viņu vajag ik pa laiciņam ieslēgt, nu, nesaciedē vienā jā, pozīcijā. Jā. Arī tas mehānisms tur nu, neiesprūst, jā, neierūsē. Esam tagad dabūjuši nost un izskatās ļoti glīti. Nu, vēl nav tik glīti. Tūlīt tās vēl tos mazlietiņi, kas tur ir līmes atlieks. Mēs ar vienu no ķīmijām notīrīsim pavisam nost. Jā. Un tā ķīmija būs atkal netīšām atrasts līdzeklis, ar ko var notīrīt dejebko. Da jebko. Līdzeklis, ar ko var notīrīt da jebko. Man turpat vajadzētu uz tās burciņas tā arī uzrakstīt. Notīrīt da jebko. Jā, tad tas ir tas spot blenders, ar kuru taisa tās lakas pārējas, jā, lakas sapludināšanas. Jā. Viņš nemaz nav domāts tīrīšanai. Nē, viņš nav domāts tīrīšanai. bet viņš ir ļoti stiprs, ja reiz viņš. Izšķīdina lakas putekļus jā, un sakausē viņus kopā ar iepriekšējo lakojumu. Jā. Tad viss ticamāk, ka viņš ir ļoti stiprs. Pār šo mēs jā. Esam runājuši arī. Tu arī var atrast jā. Ar ETV arhīvā. Mēs tur esam ar jā. To tēm. Redzi, ka tur viss pazuda. Jā. Nevienas pēda vairāk nav. Laikam uz automobīļa baigi bērs nevar, ja nu viņš tur sāk laku ēst. Nē, redz, viņš notīra, redz, viss pilnīgi visu notīra, nos, kas tur jau bija uzputējis virsū. Ja? Un te mēs skaidri redzam, ka ar to diskiņu mēs to materiālu virsmu neesam sabojoši. Jā, pilnīgi. Nedaudz atgādināšu to, ka mēs esam Radex slepenajā laboratorijā kopā ar Ilmāru Šefleru, kurš te ir pats galvenais, un arī tas, kurš ķīmiķo mūsu klātbūtnē un rāda, kā to pareizi izdarīt. Tā, nu mēs te nu, turpinam laikam iesākt to. Jā, turpināsim iesākt to. Jā. Tad stāstu par apusējām līmlentām. Es par visām apusējām līmlentām, kas ir pieejams Radexā, nestāstīšu, jo pa daudz informāciju tad atkal nevar uztvert. Jā, labi. Apstīsim tikai divas. Divas. Jā. Divas dažādas, HSA un DSA. Ar ko tad viņas atšķirās? Ar līmi viņas neatšķirās. Līme, tad uz tās viņiem ir pilnīgi vienāda. Līmes stiprums ir pilnīgi vienāds. Ir dažāds tā materiāla, kas ir starp līmi, tam ir dažāda izturība. Ja? Ja, tātad šī, nu, man pašreiz nav vienāda platuma, bet tas varbūt nebūs tik svarīgi. Vienkārši izstāstīšu par starpību. Ja? Tātad šī ir akrila, un šī tā ir putakrila. Akrila tas nozīmē, ka tur ir vienkārši akrila slānīca, tad virsējo un apakšējo līmi. Jā, un šī tā ir uzputots akrils. Tas pats, bet tikai tā kā biezāks. Nu, tad tev ir, nē, tikpat
Tikpat? Jā, nu biezums ir. Ā, nu jā. Principā tāds pats. Jā. Jā. Tikai tas ir tas uzputots akrils. Lai tu saprastu starpību, es tev tagad iedošu rokā, paspaidu vienu tādā veidā. Jā, cieta. Cieta. Vau. Pavisam mīksta. Pavisam mīksta, jā. Tātad tur ir tā starpība. Pēc izturības, tātad šī faktiski ir divreiz švakāka par šo. Mm-hmm. Jo tas slādis starp tām līmēm. Tas putas tur pavīda. Jā, tās putas dara savu. Jā, tad, uh-huh. Nu, puta nevar būt tik izturīga, cik līvais materiāls. Jā. Bet šajā gadījumā es demonstrēšu tieši to neizturīgo. Nu, ja tā vajag. Nē, nu visi tā. Jau parasti rāda to labāko. Nē, saka, es rādīšu. Cik tev nav noslikta? Jā. Labi. Rādīšu to švakāko, to neizturīgāko. Jā. Mēs viņu, tātad, man ir šie metāli rokturīši. Jau manis iepriekš pieminētā ručka. Ručka. Nav nevienam lineāls par rokai. Mēs varētu izrēķināt, cik tad te ir tie kvadrāti centimetri. Nu, te ir divi un te ir trīs ar pusi. Nē, te ir daudzāk. Te vismaz daudzāk. Pieci, jā, un te varētu būt diva pusi, jā, tātad cik tur varētu būt. Nu, visādā ziņā, ja mēs visu šito te saliktu vienā garumā, tiem rokturīšiem, jā, un tad faktiski mēs uzlīmētu aptuveni, nu, es nedomāju, ka mēs uzlīmēsim vairāk līmlentes, kā tiek uzlīmēts uz vienu maldiņu. Nedaudz pastaigājām darba dienas viducī pa Rīgas ielām un sapratām to, ka šīs pilsētas iedzīvotāji vismaz 90% strādā par šoferiem. Jo kur gan var braukt pulkstens divos, nu, tik biezā slānī kā šobrīd. Bet arī, protams, tā nav mūsu darīšana. Mēs darījām, ko varējām, pastāstījām interesantas lietas, parādījām interesantas un noderīgas lietas. Un tagad dosimies, lai kārtotu visu nepieciešamo nākamajam raidījumam. Nākamajam raidījumam Autodroms RTV kanālā, kurš būs redzams jau tieši pēc nedēļas. Nu jā, protams, ja nu gadījumā nevarat iztikt bez mums šo nedēļu, tad jūs jau ziniet, ka www.autodroms.lv, ka Facebook, Twitter, YouTube kanālā mēs esam un arī RTV mājaslapas arhīvā. Mēs esam daudz un mēs esam tieši priekš jums un labi, ka jūs to zinat. Tiekamies pēc nedēļas, lai droša, skaista un ziemīga šī jaukā nedēļa. Atā!